Laiks skrien vējs pārniem, nekā jauna. Šodien jau 1. Novembris. Es, piemēram, šajā laikā jau sāku dedzināt svecīti no rītiem. Tas siltums un gaisma man palīdz. Novembris man parasti saistās ar pirmā sniega priekiem. Un šodien mēs arī sāksim ar kādu priecīgu notikumu. Dzīvītes komandā bija iespēja piedalīties Latvijas aptieka jaunas aptiekas apklāšanas svētkos. Un tas bija patiešām kaut kas jauns. Nedaudz vairāk, kā gadu atpakaļ, savu ceļu pie patērētājiem, pie Latvijas iedzīvotājiem, uzsāka Latvijas aptieka. Un šeit jūs stāvat jau kārtējā Latvijas aptiekas pārvērtības Posmā. Jebkurai formai ir saturs. Mums bija mazliet otrādi. Mums pa priekšu bija saturs, un pēc tam nāca šī forma. Ar saturu, es domāju, mūsu jauko brīnišķīgo komandu, mūsu profesionālos darbiniekus, bez kuriem šai formai nebūs vairāk nekāda jēgas. Ja, jo šeit ir jābūt kārtīgam profesionālam pildījumam. Vai tas, ko jūs šodien te redzat, ir tas, ko jūs sagaidījāt savās iecerēs? Es ļoti gribu, lai tā mums iznāk, tāpēc ar tādu gaumu izdarīt tādu aptieku. Un, jūs zināt, mums nosaukums Latvijas aptieka, un viņa atbilst šodien pilnīgi visu mūsu ražotājiem ar tādu stīlu, ar tādu gaumu. Sakiet, lūdzu, cik svarīgi farmaceitam ir vide, kurā viņš darbojas? Nu, tā ir ārkārtīgi svarīga, jo farmaceits jau arī ir cilvēks, ja? Un viņam arī ir ļoti būtiski, lai vide ir draudzīga, lai viņa ir tāda nu, dzīvīga, jo tad jau arī viņam tas noskaņojums uzreiz ir pilnīgi savādāks, un viņš arī tam darbam līdz ar to vairāk, nu, tā atdevi lielāka darba. Arī raidījums Dzīvīte ierodoties pirmajā Latvijas aptieku oriģināli veidotajā aptiekā ir gluži vai pārsteigt par to brīnišķīgo sajūtu, kas šeit valda. Es domāju, ka vislabāk jums sīki izstāstīt par to, kas kurā nodalījumā šeit ir domāts un kā ir paredzēts, varēs Zita Jakobsone, kur vislabāk pārzina visu, kas šeit ir. Labdien! Labdien! Vai jūs mums varētu labāk izstāstīt Dzīvītes skatītājiem, kā jūs šeit visu esat iecerējuši, kad ienāk apmeklētājs? Droši vien, ka daudzi no raidījumu skatītājiem un šīs aptiekas apmeklētājiem atnākot uz aptieku pie sevis padomās, ir īpaši varbūt vecāka gadagājuma cilvēki, cik ļoti gan aptiekas ir izmainījušās salīdzinot ar 10, 20, 30 gadus atpakaļ. Kā senos laikos bija? Cilvēks pienāca pie farmaceita, aptiekāras, augstim, kā mēs gribam, pienāca pie maza lodziņa, caur mazu lodziņu padeva recepti, bez maz vai pa pusē pieliecies un saņēma medikamentus. Situācija mainās. Mēs visi gribam būt tuvāki, mēs visi gribam saņemt labāku konsultāciju un lai nav jāpieliecās pie tā mazā lodziņa. Pirmais lepnums, ar ko mēs strādājam, tā ir kases zona. Viņa ir īpaši atvērta veida, lai cilvēkam būtu ērti strādāt, farmaceitam būtu ērti strādāt, lai apmeklētājiem būtu ērta saruna ar farmaceitu. Kases zona ir izveidota tāda, lai vajadzības gadījumā arī cilvēks var apsēsties. Cilvēkam ir ērti pieiet pie kases, ērti sarunāties ar farmaceitu. Vajadzības gadījumā farmaceitam ir ļoti ērti iziet ārā no savas darba vietas un darboties šeit visā tirzniecības zāles teritorijā un arī sniegt informāciju cilvēkam gan par tiem uzturu bagātinātājiem vitamīniem, kas ir šeit, gan arī par tiem medikamentiem, kas atrodami ir tur. Tas ir tā ir pirmā mūsu lepnuma lieta, ko mēs esam ieviesuši mūsu aptiekā. Un ja mēs tagad paskatāmies šeit pa labi, mums ir pašapkalpošanās daļa, kurai ļoti ērti pieslēdzas farmaceits. Mēs esam iedalījuši tajos stendos, kurus jūs redzat, atrodamies zem fotogrāfijām, zem skaistajām Latvijas vērtībām, zem jūras, zem gaujas, senlējas, zem šī skaistā ozola. Mēs esam izvietojuši produktus, kuri ir ražoti Latvijā. Un arī uz priekšdienām tās aptiekas, kuras tiks pārveidotas, rekonstruētas, uzlabotas, šajās aptiekās parādīsies dažādu veidu fotogrāfijas, kas saistītas ir ar aptiekas.
attiecīgo novadu. Piemēram, rekonstruēsim aptieku Talsu pusē, un tur parādīsies arī talsu vērtības vai talsu novada vērtības. Virs pārējiem plauktiem mēs esam izvietojuši veselības jeb dzīvības zīmi no Latviju rakstiem. To parasti izvietoja mājās, virs gultām, virs šūpuļiem, daļēji, lai atbaidītu ļaunos garus, bet pamatos, lai dotu enerģiju, spēku, izturību, lai cilvēkam nāktu arī no tām mūsu zīmēm tas spēks. Vēl es gribu pievērst uzmanību mūsu skatītājiem, ka tiem, kuri grib īpaši rūpēties par savu ādu, iesim Esmeralda ekskursijā, es jūs vedīšu uz dermokosmētikas centru. Patiesībā man interesē tas nosaukums – dermokosmētikas centrs. Kādēļ tā, piemēram, nav vienkārši skaistuma kopšanas līdzekļi? Visi kosmētiskie līdzekļi tomēr iedalās. Ir profesionālie, ar kuriem strādā kosmētiķi, kosmetologi, frizieri taiskaitā. Ir saucamā salonu kosmētika, ir kosmētika, kur mēs iegūstam ikdienas veikalos, ir kosmētika, kur mēs iegūstam specializētajos veikalos, un ir kosmētika, kuru drīkst pārdot tikai aptiekā. Ko tas nozīmē, dermokosmētika? Tas nozīmē, ka kosmētikas sastāvā ir īpaši atlasītas sastāvdaļas. Kosmētika ir pārbaudīta, lai neveicinātu alerģiskas reakcijas. Līdz ar to visbiežāk dermokosmētikai nebūs spilgt izteikts smaržvielas, aromāts. Un vēl šī kosmētika parasti tiek testēta uz iedarbīgumu. Paskatās, cik tā grumba ātri vai lēni pazūd. Un vēl šai kosmētikai ir arī veikti dažādi pētījumi šīm sastāvdaļām, kas tur tiek iekļautas iekšā. Es, piemēram, pircējām vienmēr ieteiktu, pirms izvēlēties kosmētiku, paņemt to kārbiņu rokā un paskatīties sastāvdaļas. Un visbiežākajos gadījumos sastāvdaļa, kura ir pirmā, tās arī šajā te produktā ir visvairāk, jo viela ir vairāk uz beigām, jo tās vielas šajā produktā ir mazāk. Paņemsim, piemēram, vienu no produktiem. Nu, nezinu. Pirmā viela šajā produktā ir kumelīšu ekstrakts, nevis ūdens. Un vēl man ļoti pārsteidz, ka jūs aptiekā ir arī tāds bērnu stūrītis. Mums jau šķiet tā, ka pirmkārt, ja mēs runājam konkrēti par šo aptieku, jā, te ir ērti novietot automašīnu, 2 stundas stāvvieta ir bez maksas. Jā. Un lai būtu tā saruna veiksmīga ar farmaceitu un lai mazais netraucētu un viņam nebūtu garlaicīgi, tad mēs esam izveidojuši šo te bērnu stūrīti. Te ir arī plašs ļoti bērnu produktu klāsts, kas ir domāts bērniem, ja? Bet vēl ko mēs gribam teikt, ka man šķiet, ka šeit ir labs risinājums tieši bērnu stūrītim atrasts. Nav tik daudz, varbūt, rotaļlietu, bet toties ir tāfele, kas bērniem vienmēr ir patikusi. Jā. Un, ja kādam gribas, arī kādu multeni var apskatīt. Tiešām rādīsiet arī multenis? Jā, rādīsim arī multenis. Vai rādīsiet latviešu multenis? Jā. Tas arī ir svarīgi. Varbūt, ka tas nav tāds īsti korekts jautājums, bet man ārkārtīgi interesē, kas atrodas turēs tām divām slēgtajām durvīm, pa kurām mēs vēl šodien iekšā netiekam. Jautājums ir korekts, un es arī varu izstāstīt. Tās būs telpas, darba vietas kosmētiķiem, kosmetologiem, konsultantiem, jo ne jau vienmēr jums ir vēlme sarunāties, varbūt tirdzniecības zālē. Es domāju, ka šie speciālisti lielā mērā palīdzēs tik galā gan ar dermokosmētikas klāstu, piemeklēt kaut ko īpaši cilvēkam atbilstošu vajadzīgi, dot atbildes uz jautājumiem. Tāpat darbosies speciālisti, kuri vairāk zinās stāstīt par bērnu preci. Un tai skaitā arī dzem par uzturu pagātinātājiem un vitamīniem, arī dzem par Latvijas produktiem. Jo izvēles pamatos jau tomēr ir informācija. Un mēs vienmēr vedinām uz to, un mums ļoti patīk, ja mūsu apmeklētāji, mūsu pircēji ir zināt griboši. Un mēs esam gatavi šīs zināšanas dot. Interesanti, vai ne? Un patiešām prieks, ka ir padomāts gan par vecākiem, gan bērniem. Par to pašu arī turpināsim, es domāju, par bērniem. Palūkosimies, kāds ir šobrīd Latvijā bērnu mutes veselības stāvoklis. Vai viņus bieži apmeklē zobu graužu?
Šogad Zemgales Mutes veselības centra rīkotajā konferencē Mutes veselības saistība ar izglītību, aprūpi un industriju uz diskusiju tika aicināti pedagogi, ģimenes ārsti, zobārsti un izglītības iestāžu mediķi. Tās mērķis ir veicināt veselības nozīmi sabiedrībā. Izglītība un zināšanas ir viena no pirmajām lietām. Šodien man ir tas prieks, ka es varu, ka mēs esam kaut ko mazliet pamainījušies, ka mēs vairāk ietilpstam primārajā aprūpē. Primārā aprūpe tas ir ģimenes ārsts, speciālisti, ka mēs esam kopā visi, ka mēs zobinam atsevišķi no visas ķermeņa. Ja? Arī tā ir zināšana, par to arī ir ļoti jādomā. Jā, tā ir tālāk izglītība. Paplašina tomēr zināšanas, tas būtu gan jauniešiem, gan vecākiem, gan skolotājiem, arī pašvaldības darbiniekiem. Un tā jau ir nākamā fāze, jo sākumā jau kas bija zobārstniecība. No sākuma zobārstniecība bija slimā zoba izraušana, nākamā fāze bija slimā zoba ārstēšana. Un tagad ir tā fāze, kad ir arī sabiedrības izglītošana. Viens no veidiem, kā tuvoties sabiedrībai kopumā, ir iesaistīt tās aktīvāko daļu – skolēnus. Skolās ierīkoties zobārstniecības kabineti ir nozīmīgs solis nevien skolēnu mutes dobumu stāvokļu uzlabošanā, bet arī vecāku iesaistīšanai un iespējams arī viņu zobu stāvokļu uzlabošanai. Lielākoties ir tā, ka vecāks aizņemts ar savu darbu, savām lietām un bērns paliek viens pats savā nodarbā brāļiem, māsām, nezinu, ar veco māmu varo. Jo jums ir ļoti daudz arī projām ārpus valsts, tāpat kā visu. Patreiz ejot pie bērniem, ir interesanti tā, ka tie bērni ļoti arī visu zina. Cik reiz jātīr zobi un kas ir ko, un tad viņam paprasa, nu, cik tad reiz tētis, mamma tīr, nu, vairāk jau pa tētiem. Es, protams, lai gan nu, man būtu viņa jāaizstāv, bet tomēr viņš nezina, cik reiz tīr. Nu, protams, bērns iet ātrāk gulēt, bērns vēlāk uz ceļās, ja, nu, kā viņš var zināt, bet īstenībā, Tie vecāki zina beigās mazāk nekā tie bērni, un tas ir interesants, tāpēc mēs caur bērniem mēģinām iet uz pieaugušajiem, uz ģimeni. Mute, zobi, mēle – tā ir mūsu ikdiena un sniedz mums brīvību runāt, smaidīt un darboties sabiedrībā. Būtībā būt aktīvi cilvēki sabiedrībā, tad mums vajag zobus, tīras balts, lai var smaidīt. Lai varbūt iekost kādam, ja gribas, mēle lunkan vajag, jo ar to mums ir jārunā. Nu, jebkurā gadījumā vajag cilvēku komfortu. Un manuprāt, kad vispār zobi un visa mute, visa seja, tas ir komforts īstenībā. Jā, to tu jūties labi un tāpēc par to ir ļoti daudz jādomā. Tas nerodās pats par sevi, tas tiek dots sākumā, bet tas ir jāspēj saglabāt. Un tas ir ļoti, ļoti būtiski. Vai nu ģimenei, vai arī skolai, vai kā savādāk, bet jebkurā gadījumā ir labi, ka ir savs zobārsts, kuram Tu var paprasīt padomu, tu var nekautrēties ar viņu aprunāties, un tu var droši pie viņa iet. Protams, arī ļoti būtiski ir tas, par ko mēs šodien runājam, mutes veselības centra darbs, kurš faktiski darbojas vairāk caur skolām un bērndārziem, caur sabiedrību. Viņš neiet tikai caur ģimeni. Ģimenei zobārsts attiecīgi varbūt ārstē zobus un daudz labi iesaka, bet šie mutes veselības centra pasākumi skolās un visur tās akcijas, un tas ir kaut kas tāds liels, tā ir konkurss, tas ir kaut kas interesants, tā ir izzināšana. Un manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Lai parūpētos par savu mutes dobumu stāvokli un par veselību kopumā, ieteicam profilakse, kas bieži vien tiek ignorēta, uzskatīt par nevajadzīgu un pat dārgu. Tā ir viena no infekcijas slimību profilaksēm. Saskriet krūmos un nerādīties sārā un skatīties pāri sētai, vai tikai tam nav lielāka govs vai labāks rudzu lauks. Un kaut kur tās saknes tādas nepatīkamā veidā ir varbūt zināmā mērā saglabājušās. Mēs neesam atvērti viens pret otru. Pareizi droši vien būtu šajā ziņā mācīties no citām Eiropas tautām, kur tā atvērtība daudz lielāka. Tas ir ļoti labi, ka mēs šodien sākam ar mutes veselību. Vismaz par to viss skaidri zina, ka mutes veselība vai neveselība ir ļoti dārga, tad, kad zobi sabojāti. Lēcīgi doties pie ārsta, lai diagnosticētu slimības, kamēr tās nav pārauguši hroniskās kaitēs, ir ļoti svarīgi, jo daudz vieglāk ir no slimības izvairīties, nekā to ārstēt. Mums ir raksturīgs tādas atkarības veids kā darbaholisms, alkoholisms, smēķēšana, daudz citas nepatikšanas. Un tāpat laikā, nu kā es tur iešu pie tā ārsta? Nu, es visu mūžu pie ārsta. Ne, es esmu lepns ar to, ka es visu mūžu neesmu pie ārsta bija. Patiesību sakot, kaunēties vajadzētu. Vienīgā izeja, lai
nepadarītu mūsu bērnus atkarīgus no mums, jo veselība mūsu galā saglābt maksā daudz, daudz dārgāk. Patiesība sakot ir rūpēties par savu veselību, mācīt bērnus rūpēties par viņu veselību, jo vienīgais pragmatiskais risinājums ir pagarināt veselīgi nodzīvotā mūža ilgumu. Savulaik angļu filozofs Thomas More ir teicis, ka veselība ir bauda vai baudas cēlonis, līdzīgi tam, kā uguns rada siltumu. Uz raidījumu dzīvīte mums piezvanīja skatītāja Ināra Vikmane no Jūrmalas un izteica vēlēšanos dalīties savos pārsteidzošajos atzinumos par osteokompleksu kā divu lietošanas rezultātu, parādot arī savus kaulu blīvumu mērījumus. Es aizgāju 2007. Gadā pirmo reizi un pārbaudīju to osteodensitometrijas kabinetu aizgāju. Un, ziniet, tur man parādījās osteoporoze. Par cik interesējos ļoti par visu jaunāko medicīnā. Es paskatījos dzīvītes raidījumus, un dzīvītes raidījumā es ieraudzīju, kad ir jauns osteokompleks kā divi. Un man likās, ka tas ir tiešām mans preparāts. Atgādināsim, kas ir osteokompleks K2. Japāņu zinātnieki ir atklājuši, ka tieši vitamīns K2 ir tas, kas nodrošinās, lai kalcijs jūsu organismā aiziet tur, kur tas ir nepieciešams. Pirmkārtām kaulaudos. Šāds dabīgais preparāts ar vitamīnu K2 ir pieejams arī pie mums osteokompleks K2, kuru sastāvā ir kalcijs, vitamīns D3 un vitamīns K2. Šos kaulu blīvuma mērījumus mēs lūdzām komentēt osteoporozes konsultantei ārstei Sandrai Černišovai. Apskatot mērījumus, viennozīmīgi var teikt, ka dinamikā kundzē ir uzlabošanās. Pirmais ir mērījums veikts 2007. Gadā, un tad katru gadu šī dinamika iet uz augšu. Protams, ka te ir jāņem vērā arī daži, teiksim, blakus faktori, ja, lai tā pilnībā izanalizētu šo te mērījumu, vai ir lietots kaut kas no medikamentiem, ja? Kā ir bijis ar kopējo veselības pašsajūtu. Ja mēs skatāmies tikai mugurkaulu izmeklējumu, te tomēr gribētos arī paanalizēt rentgenu mugurkaulam, ja? Jo mēs zinām, ka arī drusku paaugstina kaulu minerālo blīvumu tādas lietas kā sāļu izgulsnējumi locītavās un saitēs, ja? Kas norāda par osteohondrozes procesu. Ja? Tā kā, protams, kad jāņem vērā gadiem ejot, arī drusku var šis te tā kā dot viltus pozitīvu efektu. Ja? Bet viennozīmīgi ir tas, ka šādas osteohondrozes izmaiņas mugurkaulā nebūs. Būs vienīgais iemesls, kāpēc ir pozitīva dinamika. Jā? Tātad, acīm redzot, kalcija vielmaiņas procesa uzlabošanās ir acīm redzama. Kāda ir atšķirība starp K vitamīnu un K2 vitamīnu? K vitamīns tā tradicionāli ārstiem laikam asociējās ar vitamīnu, kas iesaistās vairāk tādā asinsreces procesā, ja, vairāk ir kā profilakses līdzeklis asiņošanām un tādām lietām, ja, bet tieši šis K2 vitamīns ir ar savu ietekmu uz kalciju vielmaiņu. Kas attiecās uz kalciju preparātiem, tad tos gan kā profilakses līdzekli, gan kā terapeitisku līdzekli ir jālieto regulāri. Es brīvlaikā dejoju tautu dejas. Man tas patīk, jo tur daudz var izkustēties un daudz arī var dejot. Es citiem ieteiktu to darīt, tāpēc, kad tur attīstās visādi kustības un arī attīstās prāts, jo tur ir jāmācās te kā deju soļi. Kad es izaugšu liels, es gribētu piedalīties deju svētkos.